Es biju uzaicināts kā vieslektors Londonas Rietumu universitātē. Un topošie aviācijas vadītāji, aviokompāniju vadītāji, lidostu vadītāji, viņi man jautāja, nu kā jums tas izdodas? Kā jums tas izdodas? Tur ārā ir simtiem kompāniju, Air Baltic nav tā lielākā, un kā vieslektori mēs uzaicinām tieši jūs. Un tas arī ir šodienas stāsts par to, kā mums tas izdodas un kāds izdevīgums no tā ir šeit vietējai ekonomikai un mums, kas šeit dzīvo. Un viens no tiem elementiem, kāpēc tie topošie aviācijas vadītāji Londonā bija dzirdējuši par Air Baltic, varbūt vairāk nekā par vienu otru citu kompāniju, bija tas, ka patiesībā mēs ļoti cenšamies uzrunāt tieši tos cilvēkus, kas ir tur ārā, ārpus Latvijas. Un nākamā lieta ir, es došu jums arī varbūt tādu mazu uzdevumu. Es jums nelikšu piecelties un apskauties un sadoties rokās. To jūs varat darīt arī bez manu uzaicinājumu. Bet es jums gribu uzdot jautājumu, mazliet, kas jums aicināt jūs mazliet aizdomāties. Un man, protams, arī ir balvas, man ir viens lidojums uz Reikjavīku biznesa klasē divām personām. Es vienā brīdī savus prezentācijas laikā es nezinu, uz kuru jautājumu tā būs balva, bet balvas man ir, man Alis šeit ir sagatavojis balvas, un Gabriela kaut kur stāvja, man kolēģi. Tā kā sāksim varbūt šo nodarbu. Tad jautājums ir tāds, kā jūs domājat, cik procenti no mūsu pasažieriem ir tādi, kas no valstīm tur ārā, no ārpus Latvijas, viņi dodas uz Latviju. Un cik procenti ir tādi, kas iegādājušies savus biļetes ārpus Latvijas un paviesosies šeit? 60? Ne? Vaira? 80, ja? Kas teica? Labi. Labi, jūs tur vidū pacēlāt roku. Jā, varbūt varat piecelties. Kas teica 80? Tad es domāju, ka aplaudēsim mums maz balss un suvenīru. Jā. Mēs patiešām ļoti cenšamies tiem 80, jeb 8 no 10 mūsu pasažieriem pastāstīt par Latviju, par arī par Baltijas reģionu un par Air Baltic. Un tāpēc viņi to ir uzzinājuši. Bet kā jums liekas, kādu tieši ieguvumu mēs no tā saņemam šeit Latvijas ekonomikā? Varbūt tas varbūt ir konkursa jautājums, vai ne? Cik procenti no iekšzemes koprodukta, cik liela daļa no ekonomikas tas rada? 3,4, jā, pēc dažiem modelējumiem pat 3,5. Mēs esam mazliet konservatīvāki. Kurš teica 2,9? Jā, lūdzu. Šeit Gabriela varbūt tad. Jā. Lūdzu piecelieties, lai Gabriela var jums palīdzēt ar balvu. Jā, mēs varētu par tur sēdēt un par to priecāties, ka mums ir tiešām gandrīz 3% no iekšzemes koprodukta, pateicoties aviācijai. Mēs varētu priecāties, tāpēc arī, ka šobrīd tirgus ir mazliet brīvāks. Lietuvā un Igaunijā vairs nav savas aviokompānijas. Mēs varētu varbūt pat tā sev iedvesmot un uzmundrināt un teikt, jā, ka mums ir Baltijas reģionā ļoti liela aviokompānija. Un tāpēc tie cilvēki tur ārā par mums ir uzzinājuši. Bet, diemžēl, tā nav. Ja mēs paskatāmies uz visu kopējo pasaules aviācijas tirgu, tad mēs redzam, ka tā Latvijas daļiņa salīdzinājumā ar tam citām valstīm
nu, ir diezgan maziņi. Kurš pirmais ieraudzīs Latvijas punktu? Tur. Man ir, jā, man liekas, ka ir vēl dažas balvas, bet tāpēc es viņu apvilku mazliet ar oranžu, lai var pamanīt uz tā globālā fona. Diemžēl tas mūsu tirgus, pat ja mēs esam vietējam nelielam tirgum gigantiska kompānija, pasaules tirgu tā ir diezgan niecīga, un mums patiešām ir jāvelt ārkārtīgi daudz pūles, lai pievilinātu tos 8 no 10 pasažieriem, lai viņi atbrauktu uz Liepāju, lai viņi atbrauktu uz Tallinu, uz Tartu, uz Palangu un uz citām pilsētām šajā reģionā. Un mums patiešām ir ārkārtīgi daudz pūļu tam jāvelt. Un mēs, protams, tā primārā lieta, ko mēs darām, mēs pietiekam radoši attīstam to savu maršrutu tīklu. Mums ir jāizvēlas tātad pilsētas, kas ir pievilcīgas, un ne tikai pievilcīgas tās pilsētas, kuras mums dos peļņu kopējo, un kurām ir arī tāda perspektīva ilgtermiņā. Abu Dabī ir viens piemērs, mēs sadarbojamies ar kompāniju Etihad, un pateicoties šai sadarbībai, mēs varam pat no Austrālijas līdz Rīgai atvest savus pasažierus. Tā ir tā fundamentālā lieta. Tas ir tas mūsu produkts. Bet kā es rādīju iepriekš, tur ārā ir simtiem tāda izmēra kompānija kā mēs. Simtiem. Viņi visi lido ar tām pašām lidmašīnām. Viņi visi dedzina to pašu degvielu, viņām visām ir tie paši standarti, tie paši piloti, tie paši tehniķi, kur gan nevar būt radoši. Viņiem, tā kā viņi tur remontē to savu motoru, tur ir jāsako standartam. Bet tās kompānijas ir simtiem. Un mums atšķirībā no tām pārējām kompānijām pat bieži vien nav tik daudz līdzekļu, kā par sevi, teiksim, pastāstīt un ieguldīt marketingā un komunikācijā. Tāpēc mēs esam vairākas lietas darījuši, kuras ir unikālas, pat tirgojuši lidmašīnās automobiļus. Pirmie pasaulē sākām pieņemt Bitcoin kā norēķina līdzekli un patiešām saņēmām ārkārtīgi plašu tādu atsaucību un apliecinājums tam, ka tā, nu, mēs tik tiešām esam ļoti inovatīva kompānija. Es zinu, ka daudz no šeit klātesošām dāmām ir saņēmuši arī ziedpušķi, iespējams mūsu lidmašīnā. Ja jūs to vēl neesat darījuši, tad jums tagad ir iespēja pabakstīt blakus esošajam kungam. Tā kā, un varbūt arī tur kāds dopamīns radīsies. Viss produkti nav tik brīnišķīgi kā iepriekšējais un kas arī labi strādā. Ir daži tādi, kas mums rada ārkārtīgi lielu interesi, bet viņi nebūtu nav izdevušies. Tad, kad mēs uztaisījām tādu produktu, kas nosēdina blakus, tad saskanīgus blakus sēdētājus, tad nu, mums bija gan CNN, gan Fox News, gan Austrālijas presa, gan Jaunzēlandes presa. Bet kas interesanti ir tas, ka dažas no tām inovatīvām lietām, viņas izskatās labas, pievilcīgas, bet viņas diemžēl nestrādā. Un šis arī viens no tādiem produktiem, kas nu, ir totāli izgāšanās. Tā kā sniegbaltīt ar 7 rūķīšiem it kā var sēdināt kopā, bet tomēr cilvēkiem patīk tas, ka visu nevar plānot, arī savu blakus sēdētāju. Tad mēs arī eksperimentējām ar to, kā ēdienu var pasniegt lidmašīnās un izvēlēties tieši tādu, kā jums tas patīk, un simtiem citu projektu. Viens patiesībā, ja es teicu, ka tehniķi nevar būt un inženieri nevar būt ārkārtīgi radoši, kad mēs runājam par aviāciju, tur ir ļoti rūpīgi jāievēro standarti, arī piloti nevar būt ārkārtīgi radoši, bet maršrutu plānotāji var būt radoši. Mēs to pārbaudījām. Un tad, kad daži mūsu kolēģi atnāca ar ideju, teica, mēs varētu būt pirmie Eiropā, kas mazliet saīsina to lidojumu maršrutu, jo aviācija vēl pagaidām neizmanto pietiekam labas satelīta navigāciju. Mums ir tāda ideja, kā mēs to varam izdarīt,
mums ir veids, kā mēs to varam, nu, teiksim tā, apstiprināt, kā tas ir pilnīgi droši iespējams. Un šādā veidā mēs uz katru lidojumu, katrs lidojums mums maksā vidēji 7000 eiro, mēs uz katru lidojumu, lidojot īsāku maršrutu, ietaupīsim 25 eiro. Kā jūs domājat, tas ir daudz naudas, 25 eiro? Daudz? Cik jūs samaksājat par šo konferenci? Mazliet vairāk. 25 eiro, ja mums ir viens lidojums, kas maksā 7000 vidēji, ja, tad, nu, salīdzinoši nav daudz naudas, bet ja 25 eiro mēs pareizinām ar 40000 lidojumu gadā, tad mēs ietaupam veselu miljonu gadā. Tikai uz to, kad kāds ir bijis pietiekami radošs. Tā kā, nu, tās radošuma gēns, viņš sāks varbūt tādās mazliet radošākās pozīcijās, ir radošākās profesijās ir Baltic, bet viņš, nu, tas klikšķis ir visiem. Viss labprāt grib kaut ko jaunu izgudrot un to arī ieviest. Un, protams, mums tas gandarījums ir tāds, ka starp avio kompānijām, kas kopumā pasaulē ir konservatīvas tādas organizācijas, mēs esam atzīti kā top 10 inovatīvākā. Un tas tik tiešām ir liels pagodinājums, jo starp tajā top 10-niekā mēs pilnīgi noteikti esam pati mazākā kompānija un pilnīgi noteikti vienīgā no centrālās un austruma Eiropas. Bet, protams, tas viss, kā, tāpat kā piemērā par maršrutu plānotājiem, to visu mēs daram tādēļ, lai dienas beigās nopelnītu. Ne visi šie produkti, par kuriem es jums stāstīju, viņi visi neatnes miljonu gadā. Daži no viņiem pat neatnes 100000. Bitcoin, pat Bitcoin, kas izklausās ārkārtīgi labi un skaisti, arī ar Bitcoin ir norēķinājušies mazāk kā 1000 cilvēku. Un dienā mums ir 15000 biļetes. Bet tas, ko dienas beigās šīs visas inovācijas dara, viņas ļauj mums pastāstīt savu stāstu, ļauj pastāstīt par to, ka mums ir radoši cilvēki, un es esmu priecīgs arī, ka man radošā komanda šodien ir šeit, un ka šie radošie cilvēki var dienas beigās radīt tādus produktus un idejas, kas ļauj nopelnīt. Jo tā nopelnītā nauda, protams, ļauj tālāk attīstīties, konkurēt ar tām citām neliela izmēra avio kompānijām, kas ir mūsu reģionā. Nav noslēpums, ka viņas kļūs krietni mazāk. Un, protams, tas ļauj mums arī attīstīt savu lidojumu floti un dienas beigās piedāvāt šos aptuveni 60 gala mērķus, kas mums ir. Un tad, kad Un mēs to varam patiesībā izdarīt tādēļ, ka, kā es teicu, mums ir izdevies piesaistīt 8 no 10 pasažieriem no valstīm, kas ir tur ārā. Šie 8 no 10, viņi palīdz mums uzturēt to maršrutu tīklu tādu, kāds viņš ir. Un mums, tiem atlikušiem diviem, kas šeit Latvijā nopērkam biļeti, mēs varam izbaudīt to, ka ir tie pārējie 8, kas tos avio maršruts uztur. Un ļauj mums aizlidot uz Rimini, uz Reikjavīku un uz citiem galamērķiem. Es nezinu kā, lai tagad man ir laikam jāuzdod jautājums, lai izlozētu to biļetu uz Reikjavīku. Bet man patiesībā ir šeit visi dalībnieki saraksts. Man teica, ka šeit ir visi, kaut gan 1000 es tev neredzu. Ko man darīt? Varbūt Māris Olti var, viņš zina, ka viņš jau grib kāpt uz skatuves. Es gribu braukt, ne, uz Reikjavīku. Ja tu gribi man apsveikt par punktualitāti, jo man vēl palikuši 40 sekundes. 45 sekundes, mēs varētu uzdejot, neviens vēl nav dejot. Jā, tiešām. Tu varētu apsveikt mums ar punktualitātes balvu, varbūt. Jā, klausies, nu jā, kur tu rakstīs, ka es vienmēr laikā esmu. Jā, mēs esam tā tiešām. Kur ir pasaulē punktuālākā aviokompānija, varbūt uzdot tādu jautājumu? Tur pat tās aizmugļē, tas ir pikers uz diviem kvadrātmetriem.
Tikai diviem? Jā. Tas bumbulis bija. Bet es domāju, ka mēs nemetīsim zālē, vai ne? Nē, nu paskatīsimies, piemēram, 16. Kā 16. rinda 17. vietā vai kaut kas tamlīdzīgs. Ok. Varbūt, lai tam nodrošinātu caurspīdīgumu, tagad pārbaudīsim, vai visi šeit, kas ir reģistrējušies, ir klāt zālē. Varbūt tu varētu vienkārši bakstīt ar pirkstu. Fonds ir mazs, es lasīšu. Tu esi māks, šitā, tas šis cilvēks māks. Pagaid, tur ir pirksti, tur ir pirksti. Kāpēc tu pirksti slīd? Nē. Nē. Nē, neslīd. Neitnervozies vairs tādās auditorijās. Kas tur ir? Vārds ir... Nopietni. Latviešiem mīļa izteikšanas forma. Kas ir rakstīts? Vārds ir Anna. Vai ir mums šeit kāda Anna? Protams, ka ir. Es vienu zinu. Visas Annas varbūt grib piecelties. Annas paceļās. Piecelties un uzgavilēt. Jā, tā, fiskultūras minūte. Annas piecelās pārējā uzgavilē. Atdzīvo Annas. Aplaudējam lūdzu visām Annām. Anna. Kur dabūs Oskaru šodien? Anna. Uzvārds ar sāks ar A. Ai. A? Tikai viena palika, Anna. Otrs burts ir N. Trešais burts D. Andersoni, Anna Andersoni. Paldies. Tāns Liepājā teiks, ka šitie aplausi bija tādi paši kā pie Vairas Rīdz Freibergas. Kad tu iesarcīti braukt, ja tur jau noteikti kaut kāds lidojuma laiks? Nu, sākot no 28. mājas. Ja nē, tā. Tas būtu vērtīgi. Tagad tur 5 grādi un viss gaida, kad atnāks pavasars. Jā. Labi, paldies, Jāni. Paldies. Paldies.